Šodien var teikt, ka šī zālē tepat man aiz muguras bija tāds zīmīgs moments, ka faktiski Eiropas Savienība iegāja tādā jaunā dīļu meistarības līmenī, aizsadzoties, ka šie dīļi īstenībā notiek tāpēc, ka tā ir Eiropas pilsoņu griba. Raksturoši, ko es ar to domāju, tika apstiprināts Eiropas komisijas prezidenta kandidāts Junker kungs, kurš pats nepiedalījās Eiropas parlamenta vēlēšanās, bet kurš saka, ka visas, vienotības atdotās balss Latvijai īstenībā nav par Valdi Dombrovski un viņa biedriem, bet tikai par viņu pašu. Un tā viņš savācot līdzīgā veidā 27 valstu balsis un nodrošinoties ar konkurentu, ar sociālistu balsīm, kuru sociālistu līderis Šulcs kungs sēž pašlaik parlamenta prezidija krēslā, un tika apsolīts arī Itālijas ārlietu ministrija jaunā krēsls, kas ir no sociālistiem. Vatsakot, tāda pakete no dīliem tiek ietērpta, ka tā esot Eiropas Savienības pilsoņu griba. Ja mēs salīdzinām, kā bija agrāk, arī bija, protams, vēlēšana rezultāti tika ņemti vērā Eiropas parlamenta, un visi zināja, ka Eiropas Tautas partija ir lielākais sēdvietu skaits, krēslu skaits parlamentā, un bija tā, ka premjeri izvēloties komisijas prezidentu Barozo vai kādu citu, parasti vērtēja, vai viņš būs no šīs politiskās ģimenes, vai viņam iespējas apstiprinājumu. Tā kā agrāk jau tas pat tā bija, bet nekad iepriekšējos gados visi to nesauc, ka tā ir Eiropas pilsoņu griba, kas īstenībā nav taisnība. Un man liekas, ka šoreiz šī ir ļoti slikta ziņa Eiropas vēlētājiem. Es ceru, ka tas neizvērsīsies pavisam tādās lielās paģirās pret Eiropas politiku kā tādu dalību valstīs, bet es domāju, ka šī nav priecīga diena Eiropai. Un visbeidzot par Junker kunga programmu es varu teikt to, ka viņš šodien sasolīja visu visiem. Viņš sasolīja zaļajiem, ka tie mērķi, kas ir panākt atjaunojumu enerģētikā, ir tikai minimālie mērķi. Sociālistiem viņš sasolīja, ka viņš cīnīsies pret sociālo dempingu, un Eiropas Tautas partija viņš sasolīja, ka būs par vienoto tirgu, kas īstenībā viss kopā nav tik vienkārši iespējams izdarīt. Tā kā es neparedzu ļoti veiksmīgi šodien dienu, par kuru būs salūti kā par Vācijas uzvaras pasaules čempionātā.